ļoti pozitīvi es vērtēju šodienas pasākumu. Paldies visiem cilvēkiem, kas atnāca. Tas ir ļoti svarīgi aktīvi ar savu attieksmi, ar savu rīcību izrādīt protestu pret valstī notiekošo. Tieši to parādīt un demonstrēt laikā, kad valdība neņem vairāk tautas viedokli, neņem vairāk tautas nostāju. Nu, jūs taču zinat, ka, teiksim, pret obligātu vakcināciju ir vairāk kā 70% cilvēki gan vakcinātie, gan nevakcinētie. Vai tad valdība ņem to vairāk? Kas notiek? Tad, kad Norvēģija atceļ, Viss ierobežojums pie mums tiek kaut kāda ēles zemes virsū radīta, ja, kur ir tolets vakcinētajiem, nevakcinētajiem, kur cilvēks vispār, ja viņš pieņem brīvu lēmumu pa savu ķermeni, atlaiž no darba. Nu, kas tas ir? Tas ir ārprātīgi. Ja. Vai plāno kaut kādu pasākumu tuvākā laikā? Pats lielākais pasākums, kas ir plānots juristu grupa, Julija Stepaņenko vadībā ir izstrādājusi likumprojektu. Likumprojekta būtība ir atņemt pilnvaras Kariņu valdībai lemt par ierobežojumiem un aizliegt saistīt darba, izglītības un pakalpojumu saņemšanu ar epidemioloģiskajām prasībām, respektīvi aizliet QR kodus tik līdz CVK pieņems šo likumprojektu, tā sāksies parakstu vākšanu, mēs informēsim aktīvi sociālajās tīklos un visās iespējamās vietās, kur tas būs tā kā sekojiet līdzi un parakstīsimies. Un atšķirībā no mana balsa šiem parakstiem būs obligāta nozīme. Tātad obligāti šie paraksti būs jāņem vērā, jo tas ir likumdošanas iniciatīva. Paldies.